Re, viss ēters ir te! Latvijas valdība šonedēļ atbalstījusi jautājumu par Somijas un Zviedrijas pievienošanos NATO. Atgādināsim, ka abas valsts ilgstoši atturējās no iestāšanās aliansē, taču Krievijas iebrukums Ukrainā radikāli mainīja drošības situāciju Eiropā. Tāpēc abās valstīs politiķu un sabiedrības vidū ļoti strauji pieauga atbalsts dalībai NATO. Kā pārliecināt Turciju, kas ir paudusi iebildumus Somijas un Zviedrijas uzņemšanai aliansē? Par aktuālo situāciju šorīt sarunā ar ārlietu ministru Edgaru Rinkeviču. Labrīt. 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 Sāksim jautājumu par Ukrainas karu. Tas, ko redzam, kara darbība turpinās Ukrainā jau vairāk nekā 3 mēnešus. Pēdējā laikā varam dzirdēt, ka karam pat labam ir tāda zināma veida stagnācija. Vai jūs piekrītat šim apgalvojumam un kā jūs raksturot šo situāciju frontē? Ka militāro situāciju vislabāk ir komentēt ekspertiem. Tas, ko mēs redzam, ka karš turpinās, mēs redzam, ka jā, savā ziņā tas ir pārgājis tādā ilgstošā fāzē, bet nu, mēs arī redzam, ka šobrīd Krievija īsteno diezgan nopietnu uzbrukumu Donbas reģionā. Jāsaka, ka pašlaik ir arī iestājusies jau zināma rutīna, diemžēl jāsaka, zināma rutīna arī Eiropas Savienības diskusijās, vai tā būtu sastā sankciju paketa, diskusija par naftas iekļaušanu paketē, kur, diemžēl, viena valsts šobrīd Ungārija šo bloķē, un to tā nav īpaši slēpus. Gribētu cerēt, ka nākam pirmdien, otrdien Eiropa padoma, kurā tiekās Eiropas Savienības līderi, varētu šo jautājumu atrisināt. Un arī, protams, kā jau karā, tiek piegādāts ļoti daudz Ukrainai, dažādu veidu bruņojums, munīcija un arī ekipējums, bet karā vienmēr visa kā ir pa maz un, teiksim, tas sarūktinājums, kas izskan Ukrainas valdības pārstāvju runās, ir pilnīgi saprotams un Latvija dar visu, lai mudinātu sabiedrotos, pat arī palīdzēt vēl vairāk. Jā, nu runājot par ieroču piegādēm, Ukraina patiešām pauž, ka mums vajag vairāk ieroču, lai mēs varētu cīnīties arī nopietnus pamatīgus tādus ieročus. Polijas prezidents Andžejs Duda saka, ka Vācija nepilda solījumu par bruņojumu piegādēm Polijai. Tagad tur arī ir Izraels nostāja ir problēmas, kas neļauj piegādāt attiecīgos ieročus. Kā to visu tulkot? Kādēļ ir šāda vilcināšanās? Tiešām ir ļoti grūti komentēt, kādi ir bijuši varbūt procesi starp Vāciju un Poliju. Mēs zinām, ka Polija ir piegādājusi padomju laiku bruņojumu Ukrainai. Un, jā, tad sarunas acīm redzot ir bijušas, ka Vācija attiecīgi vietā piegādās rietumu ražojumu tankus. Izraels nostāja gan nav bijusi nekad īpašs pārsteigums, tā ir bijusi vienmēr atturīga. Bet tā nelēma laikam un tā problēma ir tajā, ka ne visi līdz galam saprot tos procesus, kas notiek šobrīd Eiropā, ne visi saprot Krievijas agresīvo rīcību. Nu, un daudziem Krievijai ir nepieciešama dažādu citu problēmu risināšanā. Izraēlai neapšaubām Krievija ir būtiski tuvu austrumu procesu kontekstā. Ir valstis, piemēram, Āfrikā, Latīņa Amerikā, Āzijā, kuras īpaši neiedziļinās šajos jautājumos, un to mēs redzam arī starptautiskās organizācijās. Nu, kā jūs teicāt, ir zināma stagnācija militārā jomā, bet ir zināma stagnācija iestājusies arī starptautiskajā jomā, un tas ir tas, kāpēc Latvija un līdzīgi domājošās valstis joprojām ļoti aktīvi izmanto visus starptautiskos fórumus, atgādinot par Ukrainu, iestājoties par tām interesēm, kas mums ir kopīgas, un cenšoties nu, darīt visu, lai šis jautājums no starptautiskās dienas kārtības no pirmā jautājuma loka nepārvietojās kaut kur pēdējā. Jā, nu runājot par starptautiskiem fórumiem, Davosā nu pat Kissingers izteicies, ka Ukrainai nu varbūt tomēr vajadzētu piekāpties un kādu daļu teritoriju sadot. Un starp citu par tādu potenciālo piekāpšanos runas pēdējā laikā izskan tādā starptautiskā arēnā. Vai tā ir nostāja, kas varētu pamazām pārņemt Eiropu? Tās runas ir skanējušas no pirmās kara dienas. Tagad savu kā arvien vairāk izklausās. Es domāju, ka vienkārši vairāk mēs dzirdām cilvēkus, nu, kuriem ir zināma autoritāte. Vai bijusi autoritāte pirms kāda laika. Tajā pašā laikā nu, mēs arī saprotam tikai vienu, ka lai kādi gudri padomi, no kā puses, vai tas būtu Henrijs Kissingers vai kādu valstu vadītāju tiek dot Ukrainai, tas ir absolūti un vienīgi pašas Ukrainas lēmums, ko darīt tālāk, cik tālu, teiksim,
risināt sarunas, cik tālu karot, jo patiesību sakot, ne Kissingers, ne Francijas, ne Vācijas, nekādi citi politiķi vai līderi Ukrainā nekaro. Ukrainā iet bojā Ukraiņu cilvēki, un tikai tad, kad Ukraina pati pieņems lēmumu par kāda veida sarunām, tikai tad šādas sarunas mēs varam atbalstīt līdz tam. Mūsu nostāja ir bijusi ļoti skaidra. Mēs vienmēr esam teikuši mūsu starptautiskiem partneriem, ka šajā situācijā mums ir jāpalīdz Ukrainai ar bruņojumu, jāpalīdz ar dažādu veidu atbalstu, to starp finansiālo, to starp bēgļiem, jāievieš papildu sankcijas, bet šo karu karo Ukraiņu, un tikai paši Ukraiņi var nolemt, kurā brīdī viņi ir gatavi sarunām, bet es domāju, ka šobrīd pakļauties kaut kāda veida, nu, es teiktu pēdiņās autoritātēm, un darīt to, kas ir pretēji Ukrainas nacionālām interesēm, nu, tas nebūs tas, ko Latvija ieteiks Ukrainas valdībai. Tādās kuāru sarunās, ko jūs manat, kāds ir tas noskaņojums? Nogurums no kara jau ir iestājies? Nē, man jāsaka tā, ka patiesību sakot, varbūt, tāpēc es arī teicu, ka pašā sākumā jau šīs runas ir skanējušas. Varbūt tās tagad ir izskanējušas skaļāk, tāpēc, ka ir Davos, un Davos parasti ļoti daudz atstāst plašsaziņas līdzekļi. Bet mēs redzam to, ka faktiski, piemēram, Eiropas Savienībā mums ir vienprātība par sesto sankciju paketi, piemēram, izņemot vienu valsti. Tai pašā laikā, nu, tomēr nav šī sajūta, ka viss ir padavušies. Mēs saprotam, varbūt, protams, ka ir atsevišķas valsts, kuras tiešām saka, mēs te šobrīd nevaram ieviest šo sankciju paketi, tāpēc, ka mums nav ar ko aizstāt. Bet vienkārši bloķēt lēmumus, kā to dara Ungārija, tas mūsuprāt ir absolūti nepieņemam. To mēs arī sakam starptautiskajās diskusijās. Ir arī, lai kā gribētos vairāk palīdzēt Ukrainai, mēs tomēr redzam, ka tā plūsma, bruņojuma plūsma jau turpinās. Valsts piegādā bruņojumu, bet viņa vienkārši nepietiek, tāpēc, ka šis bruņojums, šie ieroči, šī munīcija tiek izmantoti daudz ātrāk nekā var piegādāt vietām. Protams, ka tādā situācijā ir pilnīgi saprotama, nu, teiksim, no vienas puses tāda ukraiņu frustrācija ar to, kas notiek, no otras puses arī tas, kas notiek starptautiski, tomēr lielākā daļa Eiropas Savienības un NATO dalību valstu stāv ļoti stingri Ukrainas pusē un arī šo atbalstu turpina. Pavisam īsti pabeidzot vēl par Ukrainu, ļoti liela problēma ir graudi, kas stāv noliktavās, kuras no Ukrainas, lai eksportētu uz valstīm, kas ir gatavs tos pirkt, ir nepieciešams jūras ceļš pa sauszemes ceļiem, tādā apjomā nevar izvest, kāds būtu jādara, un nu, Melnā jūra lielā mērā ir bloķēta šobrīd, Ukrainai tur nav iespējas iziet ārā. Izskanējis, ka iespējams britu kara kuģi varētu tad nodrošināt eksportu, es atvainojos, eskortu. Ukrainas kuģiem, transporta kuģiem, kuri šos graudus varētu izvest, vai tas ir reāli, vai šobrīd tādas sarunas par notiek? Ja, šobrīd tiek strādāts tiešām pie tā, lai pēc iespējas ātrāk noorganizētu graudu izvešanu. Tas ir nepieciešams divu iemeslu dēļ, lai mazinātu bada risku daudzos pasaules reģionos, kas nav tik attīstīti. Otrkārt, makstūņās jaunā raža iekšā. Un arī šīs Ukraiņu noliktavas būtu jāatbrīvo. Bet šobrīd tiek skatīti divi varianti. Viens ir Melnās jūras ostas, tās ir samērā bīstams. Viena lieta, protams, ir nodrošināt eskortu. Otra lieta, neaizmirsīsim, ka, piemēram, Odesas Mikolājevas ostu pieejas ir minētas, un tad tās ir jāatmīnē. Un tas jau faktiski ir lielā mērā jautājums arī par to, kādā veidā nodrošināt šo ostu, Ukraiņu ostu aizsardzību pret Krievijas uzbrukumiem. Tas jau nav tikai par eskortu. Otra iespēja ir Baltijas jūras ostas, Polijas, Latvijas, Lietuvas, bet arī šeit ir zināmas loģistikas problēmas. Mēs zinām, kādas problēmas mums ir ar Baltkrieviju, tātad faktiski viens ceļš ir caur Poliju, un šeit rodās tādi nu, loģistikas problēma jautājumi, kur ir jārisina. Pie šī jautājuma šobrīd tiešām ļoti daudz strādā Eiropas Savienības, ASV, Lielbritānijas diplomāti. Tas, ka, ja mēs šo jautājumu neatrisināsim, tas vēl vairāk radīs šo te spiedienu no vairākām valstīm kaut kādā veidā konfliktu beigt, tas ir fakts. Tas lielā mērā radīs arī lielākas problēmas. Ja sākās bada vilnis, tad uzreiz sāksies arī lielāks migrācijas vilnis no tās pašas Āfrikas Eiropas virzienā. Šie ir nopietni drošības riski. Pie risinājumiem strādā, bet es šobrīd atturētos vērtēt, vai
ir ļoti realistiski nodrošināt britu karakuģu eskortu. Tur ir ļoti daudz risku, problēmu. Es drīzāk teiktu, ka tur ir jāskatās veids, kā izmantot gan Melno, gan Baltijas jūru, lai pēc iespējas ātrāk tos graudus izvest. Sarunas gaitā pieminēt arī NATO un jūnijā Spānijas galvaspilsētā Madridē gaidāmas NATO samits. Viens no noteikti no tematiem būs Somijas un Zviedrijas tālākais ceļš uz NATO. Minējām, ka Latvijas valdība jau to ir atbalstījusi. Bet arī šeit viens izņēmums, viena valsts, Turcija, pat labam pauž iebildums par abu valstu uzņemšanu aliansē. Kā to skaidrot? Tā ir tāda politiskā tirgošanās, un vai Turciju pēc sarunām, kas joprojām turpinās, izdosies arī pierunāt, ka atbalsta Somijas un Zviedrijas? Vakar notika sarunas Turcijā, kur piedalījās Somijas Zviedrijas ārlietu ministrija pārstāvi, runāja ar Turcijas kolēģiem. Es vēl neesmu saņēmis informāciju ārpus tā, kas ir plašsaziņas līdzekļos minēts par to, kā šīs sarunas ir notikušas. Bet šeit ir trīs lietas, kas ir jāsaprot. Pirmā lieta. Jā, tiešām Turcijai ir vairāk jautājumu, kur tās valsts vadība uzskata par ļoti, ļoti būtiskiem. Cīņa pret atsevišķiem teroristu grupējumiem, par dažām organizācijām mums ir vienošanās, ka tā tiek uzskatīts par teroristu organizācijām, par dažām organizācijām viedokļi atšķirās. Otra lieta ir bruņojuma eksporta kontroli vai pat ierobežojumi, ko ir noteikušas vairākas NATO valsts iepretīm Turcijai. Nu, es domāju, šis ir tāds fundamentāls jautājums, vai mēs varam noteikt eksporta kontroli alianses ietvaros. Un jā, un arī Somija un Zviedrija teiksim, ir bijušas atsevišķos jautājumos ļoti skaidri pauduši savu pozīciju arī par tām pašām teroristu organizācijām. Un, protams, ka jūs stājaties kādā organizācijā, tad ir jautājumi, kurus labāk atrisināt pirms iestāšanās, nevis turpināt diskusiju, kas var radīt arī problēmu alianses vienotībai. Es esmu piesardzīgs optimists, jo es esmu runājis gan ar Turcijas, gan ar Somijas, gan ar Zviedrijas ārlietu ministriem vēl šīs nedēļas sākumā. Mēs redzam, ka šīs sarunas notiek. Domāju, ka būs ļoti sarežģīti kompromisi jāpieņem abām pusēm. Bet Turcijas leģitīmās prasības ir ievērojamas. Ir noteikti jautājumi, kuros, es domāju, varbūt tiešām varētu arī panākt kaut kādu risinājumu. Bet Latvijas interesēs ir, lai Somija un Zviedrija pēc iespējas ātrāk iestātos NATO, bet arī mūsu interesēs ir, lai Turcija, kas ir ļoti būtisks NATO sabiedrotais, arī būtu aliansē un atbalstītu mūsu intereses. Tā kā mēs cenšamies mudināt abas puses, nonākt pie kaut kāda risinājuma. Nu, manā ideālā variantā, es tomēr gribētu cerēt, ka līdz Madrides samitam šie Somijas un Zviedrijas iestāšanās protokoli varētu tikt parakstīti un ratifikācijas procesi saktos. Nu, tas būtu manā ideālā. Tas jau visam drīz būtu. Pēc mēneša. Jā, intensitāte ārlietu sfērā nemazinās noteikti. Paldies par sarunu.